Jau sesto reizi Ventspils slimnīcā tik godināti labākie ārsti un cienījamākie kolēģi. Sveiki pilsētas mediķis bija ieradies arī Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks Gunts Blumbergs. Viņš uzsver, ka aizvadītais gads slimnīcā bijis nozīmīgs. Ķirurģijas nodaļas rekonstrukcija, traumatoloģijas nodaļa, atklāts oftalmoloģijas centrs. Pabeigta filiāles būvniecība arī Talsos. Par gada ārsti atzīta Ilona Urtāne, ārste, kas slimnīcā vada neiroloģijas nodaļu. Par gada nodaļu atzīta kardioloģijas nodaļa, tā ir viena no jaunākajām slimnīcā. Šogad kardioloģijā ārstējušies vairāk kā 900 pacientu. Par gada ārstu nominēti divi – ginekoloģi Māja Porniece un neiropatologs Lilī Anžāne. Gada rezidents – Sarma Blumberga. Sarma vairāk kā 9 gadus strādā kā pediatrs. Šobrīd viņa apgūst neonatologu specialitāti. Aija Ziemele ir gada akušiere. Pamatā tātad ir šīs te anketēšana, kas ir ikdienā slimnīcā. Tie, kas ir pabijuši slimnīcā vai mūsu slimnīcas poliklinikā, šīs anketas redzējuši, viņas var aizpildīt, un šīs anketas visas tiek apkopotas. Tāpat arī no fóruma Ventas balstas tiek apkopots, un šādā veidā gan labākā nodaļa, gan labākais ārsts tiek izvirzīts. Tāds mīļš, draudzīgs pasākums, kur mūsu darbinieki tiek novērtēti gan no pacientu puses, gan no kolēģu puses, jo nekad neviens paldies nav bijis par lieku, jo mēs ļoti bieži kritizējam, bet kaut kā aizmirstam paldies pateikt. Tāpēc es aicinātu šajā Ziemassvētku laikā visiem būt pateicīgiem par to, kas mums ir. Šogad tik ieviest jaunu nomināciju. Slimnīcas vadība ir nolēmusi suminēt arī gada donoru. Tos, kas visvairāk ziedojuši asinis. Balvas saņēma Amanda Čurkina un Inés Andersone. Tā ir kvantitatīvā balva, nevis kvalitatīvā, bet šajā gadījumā kvantitāte ir arī kvalitāte. Tas bija katrā ziņā ļoti priecīgi. Neievar tādu mērķi, es eju asins nodot vienkārši, tas ir man jau liels šķērslis, tas, ka es pārvarēju pats sevi, jo man, piemēram, ļoti bail ir no adatām un arī no asinīm, bet tas man ir tāds stimuls, ka es varu pārvarēt sevi un arī kādam palīdzēt tomēr. Viss tātuši dzīvē gadās. Es jau esmu pieradusi pie tā, un man jau viņš jau ir tāds kā dienas ritmā, jau katru otru mēnesi es jau jūtu, ka man ir jāiet nodot, jo arī man ir donorgrāmatiņa, ko skatīties, arī meita man atgādina, ka katru otru mēnesi ir jāiet nodot, un arī es kaut kā labāk jūtos pat, ka es kaut ko tomēr varu darīt. Cilvēks labā, pasaules labā. Nominācijā asistents balvu saņēma radiologa asistents Jeļena Smolova. Tituls – operācijas medmāsa – sanitai zvirgzdiņai. Iveta Stroģi saņēma balvu kā gada medmāsa. Par labāko laborantu atzīts Valentīns Malkins, par medmāsas labāko palīgu – Dzintra Strīķe. Balvas arī aptiekāriem šogad Olgai Harkinai. Bez uzmanības nepalika arī administrācija. Balvas saņēma grāmatvede Leongīne Līniņa, par atbalstu pateicās krāvējam Uldim Mauriņam. Balvas saņēma arī Ziemeļkurzemes filiāles Talsu slimnīcas kolēģi.